Es esmu jau mūsu tikšanās reizēs minējis, vēlreiz gribu akcentēt vecuma definīciju. Vecums ir stāvoklis, kad personai zūd interesi par jaunām lietām un parādās grūtības orientēties tagadnē. Tātad vecuma definīcijā nav neviena vārda par fizisko, par ķermeņa slimību. Mēs zinām, ka ļoti reti ir arī mūsu vidū seniori, kas noveco tā saucamajā veselības versijā. Un ko nozīmē veselības versija? Ja ģimenes ārsts grib apzināt viņa reģistrētos pacientus, un tagad viņš paaicina kundzi 82 gados un jautā, kundze, kā jums ar veselību mūža laikā? Un kundze saka, kad jūs ziniet, laikam kaut kad jaunībā, kaut kādā sakarā, bet es nezinu kādā, es pie ārsta esmu bijusi, bet vispār es esmu nodzīvojusi bez ārsta palīdzības. Ja? Bet vienmēr mēs zinām, ka lielākā daļa mūsu līdzcilvēku ir novecošajā slimības versijā, un slimības versijā, par to arī prezentācijas otrā daļā būs runa, diemžēl tā ir slimību muļķene. Tā nav tā kā 20 gados, teiksim, ir 12 pirms darba šķūla, puisis nav neregulāri, bišķi uzzer, kārtīgi smēķē, tas viss uz stress, un tā šķūla ir radusies, un viņa aizdziedē, un būtu aplami teikt, ka tā ir brīdī, viņš var aizmirst, kas viņam bija, ir jāatcerās un jārevidē savu dzīve, bet viņam bija viena slimība. Kā jūs tuviniekiem vai paziņām, kas skatāties izrakstu no slimnīcas, tad diagnožu pārskaitījums aizņem bieži vien A4 formātu lapu, ne tikai līdz vidum, bet ieiet jau otrajā pusē. Tātad ir 9, 11 un vairāk slimības. Tātad tas, bet tad, kad mēs sakām, kad ir runa, ka vecums nenāk viens, mēs nekad nerunājam par fiziskām slimībām. Redziet, te ir vecuma definīcija. Tātad, ja kādreiz cilvēki savā starpā saka, jā, mēs arī tagad saprotam, ko nozīmē, ka vecums nenāk viens. Un tad ir runa par mentālo veselību, par to arī vēlāk un tālāk runāsim, ko nozīmē, vai cilvēks saprot, kur viņš ir, kas viņam apkārt, kādi notikumi. Bieži vien tā ir liela problēma un ne pašam cilvēkam, jo to, kas ar viņu ir noticis, viņš nesaprot, bet ģimenei tā patiešām ik pa brīdim ir ļoti, ļoti nopietna problēma. Protams, kā es teicu, inteliģentai publikai mazliet kaut kas no medicīnas un bioloģijas ir jāsaka, tātad vecums skar visu ķermeni, sākot no molekulas, šūnu, zemšūnu, sistēmu un vienota organisma. Nekas šajā dzīvās matērijas organizācijas līmeņos neizlec ārā, kas neskartu novecošanās procesu. Bet ir jāatceras, ka novecošanas process, to arī jūs savās ģimenēs esat redzējuši, nav tā, ka tā lineāri, ja? Ar katru nedēļu vai mēnesi vai gadu tās pazīmes, kuras ir sākušās, ka viņas tā lēni attīstās, ir ļoti, ļoti dažādi. Pēkšņi ir kaut kādi uzrāvieni, tad ir plato, tad atkal, ja? Kāpēc bieži vien mēs, protams, meklējam iemeslu, kas tajā dzīvē, stress, pārdzīvojumi, vēl kas, kāpēc tā notiek? To mēs nevaram izskaidrot, tas ir ārkārtīgi atšķirīgi, bet to, ka tas skar visu organismu, tas un tā patiešām ir. Ārkārtīgi svarīga ir adaptācijas regulācijas sistēma. Redziet, mēs kādreiz tā neapdomīgi sakām, kā tas tā ir, tu to nevar, un tu to nevar, un es saku, kāpēc tu nevar, ja? Ne tikai ģimenē, bet arī kādreiz savaram labāko draudzēni. Mīļie draugi, mēs esam tik atšķirīgi, un Dieva dāvanas dažādas, katram ir dotas tik ļoti atšķirīgā līmenī, ka mēs nevaram neko nepārmest, kāpēc tu nevari. Jā, es varu, bet tu nevari. Tā tas ir, ja? Tā kā adaptācija, regulācija. Es gribētu teikt, mazliet tā konfrontēt pediatriju, bērniņus un seniorus.
Redziet, arī bērniņi nav copy-paste, ja? Nav nekādi nākuši no kaut kādas slīdošās lentes. Viņi jau ir personības un individuāli, un tomēr bērnu gadījumā kopējā ir vairāk, bet skrējienā, ko sauc par dzīvi, mēs ar katru gadu un gadu desmitu kļūstam atšķirīgāki. Un tāpēc geriatrijā un vispār runājot par vecāku gadagājumu cilvēkiem, kā cilvēks, tā īpaši gadījums. Ja? Te nevar tā mēs paņemtu kādu pazīmi, 10 senioriem, saskaitīt kopā, dalīt par 10. Tā būtu līdzīga situācija, kā kad mēs smējamies vidējā temperatūras slimnīcā. Viens deg ar 41 grādu padusē, otrs ir atsals līdz knapi 30, mūsu slimnīcā viss kārtībā, 36,6. Ja? Lūk, līdz ar to vēlreiz gribu uzsvērt to, ka mums ir jātolerē gan savu tuvinieku, draugu paziņu lokā, mums ir jāsaprot, ka tas, cik cilvēks var, te ir tikai ļoti svarīgi pārliecināties, ka viņš vēlas darīt. Un tad ir jautājums, cik viņš var darīt. Bet mēs nedrīkstam brukt virsū un ar kādām negācijām, ja? Kāpēc tu tā un gaiss var, tad tev ir jādara. Un tā dzīvē nevar notikt. Ja? Tas parāda tikai to, cik mēs esam atšķirīgi. Un šī adaptācijas regulācijas sistēma no bērna kājas mēs visu mūžu, katrā dzīves brīdī esam saistīti ar dažādiem ārējās vidas faktoriem un ietekmēm. Un mēs trenējamies un organisms attīstās, lai uz tiem atbildētu. Bet arī šīs mūsu rezerves nav bezizbēra. Arī tas ir ļoti individuāli, kā šīs sistēmas tiek lietotas, kā viņas nobilst un kas notiek tālāk. Tāds jēdziens kā etaģenēze vai cilvēku valodā runājot, individuālā novecošana. Kā konkrēts cilvēks mēs varam tā klusībā padomāt, katrs par sevi, kā es novecoju. Un tad redziet, no Dieva ir dotas divas lietas. No Dieva ir dotas novecot, un no Dieva ir dotas stiprības sistēmas. Ja? Droši vien, pateicoties ļoti aktīvai reklāmai, un varbūt arī jūs, gan uzturā, gan aptiekā pērkat kādus antioksidantus, par kuriem ir šobrīd liela runa, ka tas nav slikti vai tas var palīdzēt un tā tālāk. Ja? Un tad ir jautājums, kā katra cilvēka organismā sastāvējas. No vienas puses šīs stiprības sistēmas, no otras puses novecošanas likumsakarības. Ja? Jo Dievs tomēr cilvēkam ir paredzējis 100 gadu pišķītī pāri, ja? Tad, kad mēs dzīvam tās fantāzijas par 120 vai vairāk gadiem, ja? Tad ir jāsaprot viens, ka šī brīža ārējā vide cilvēka dzīve neatļauj mums dzīvot daudz ilgāk par 100 gadiem, ja nu nedaudz pāri, tad tā ir tāda liela Dieva dāvana, ja visos gadījumos to par dāvanu var saukt. Kas ir raksturīgs? Atslēgas vārds novecojot ir trauslums. Atkal mēs katrs varam padomāt pie sevis par kādu lietu, kas vai psihoemocionāli mani izsit no sliedēm, vai fiziska kaita kāda pēc nostrādāta kārtīga darbiņa piemājas zemē. Kad man bija 20 un kad man bija 40, tā taču nebija nekāda problēma. Ja? Tātad novecošanas gaitā cilvēks būs trausls. Trausls no matu galiņiem līdz papēžiem visās izpratnēs. Arī psihoemocionāli. Arī mēs varbūt lielā daļā kļūstam emocionālāk kā jaunībā. Vairāk priecājamies, šakad skatāmies un sariešas asaras, arī par tādiem priecīgiem notikumiem, kas tiešā veidā mums neskar vai mums uzrunā. Gluži otrādi arī tāpat esam trausli, ja pret mums ir kāda nevērība no tuvinieku puses, ko mums šķiet mēs nebūtu pelnījuši, bet tas attiecas arī uz fizisko veselību. Es arī vēlāk iezīmēšu tādā populārā veidā, kas notiek ar
ar cilvēku organismu no matu galiņiem līdz papēžiem, novecošanas laikā, kādā veidā šis trauslums izpaužas. Bet tas patiešām ir tāds atslēgas vārds, ka mēs runājam par senioru gadiem. Redziet, un tad, protams, mēs to labi apzināmies, ka ir svarīgi, ja tie resursi, ko es esmu no Dieva saņēmis, gan fiziskie, gan psihoemocionālie, ir pietiekami tām dzīves situācijām, ar kādām man nākas saskarties. Ja? Un atkal šī trausluma dēļ, redziet, kā tas ir, ka mēs atceramies kādu notikumu, vai kas attiec uz mūsu privāto dzīvi, vai profesionālo karjeru, un šis notikums ir pagājis, mēs kādreiz domājam, ja man kāds būtu teicis, ka man sagaida tāds pārdzīvojums, es teiktu, ka es to nevarēšu izturēt. Un tomēr tas ir noticis, un cilvēkā ir bijuši spēki avoti, un viņš to cilvēku cienīgi pārdzīvojis. Bet ar šo trauslumu gadiem ritot, ir ārkārtīgi svarīgi, lai cilvēks šajā vecumā 70, 80 vairāk gadu tiktu galā ar tiem dzīves uzdevumiem, kādi viņam ir. Ja? Kad viņš ir pelnīgi ārpūtā, ka viņam nav nekādu globālu pienākumu, kad ir svarīgi viens plānot, organizēt, dzīvot pašam savu dzīvi. Un, protams, kā arī, ja mēs runājam par nākotnes vīzijām, par kādiem sapņiem un iecerēm, ja? Kādreiz mīļie mazbērniņi, neko nepadomā tam ļaunu, bet mums saka, ko tu runā, tu esi vecs cilvēks, savu dzīvi ir pagājusi. Tas nenozīmē šādu tekstu dzirdot, ka viņš mūs redzētu Kapukalnijā, bet viņš tā domā, ko tu tur vecs cilvēks, ko tu tur tagad mocies ar kaut ko tādu. Es pat, zināt, man tas teiciens, kā cerības pēdējā, man pat viņš nepatīk. Es saku tā, cilvēks nomirs, bet cerība paliek. Ne? Tā kā arī jārēķinas ar to, ka mums ir gan tiesības, gan vēlēšanās un kaut kādas cerības cilvēkam ir. Ja? Tā nav, ka pienāk kādi gadi, lielāki, mazāki, un tad viss cerības ir pagātnē, viss ir aprakts, un tad ir jautājums, ko tad darīt. Starp citu, ļoti interesanti ir vārds filozofa Friedriha Nīčes vārdi, kurš saka tā: dzīve ir prieka avots. Pirmajā brīdī mēs sākam domāt, pagaidu, mana dzīve. Tas bija forši, tas bija priecīgi, un tāda tur jau bija visi saldi. Bet padomāsim vēl, šajos vārdos ir liela patiesība, jo no kurienes citurienes mēs ņemtu to prieku. Prieks par darbu, prieks par panākumiem, prieks par labu ģimeni, prieks par to, ka šodien spīd saule, tā viss ir dzīve, nekas cits. Jā, tādā attiecībā par novecošanos stabīgā, ja? Tātad bieži vien to mēs arī nebūtam profesionāļi un tā, bet vērtējam savus līdzcilvēkus pēc viņa izskata, pēc viņa aktivitātes, jā, viņš apmēram atbilst saviem gadiem. Un tā pašā laikā redzam arī tos cilvēkus, kuri tomēr kā noveco īsti saviem gadiem neatbilstoši. Ja? Protams, mēs šajos gadījumos, un tā ir citu cilvēku dzīve, mēs nezinām, kāda viņa ir bijusi, trauksmaina, negatīvu emociju pilna, varbūt dažādi pārdzīvojumi, likstas, un cilvēks vienkārši noveco neatbilstoši savam vecumam. Kas par to var liecināt? Tātad pātrināt nogurdināmība, atmiņas un emocionālās sfēras traucējumi, kas šajos gadījumos jau mēdz parādīties nakti pēc 50 gadiem. Tā adaptācijas izmaiņa, par ko es teicu, ja, ir kāds ārējais faktors, bet organisms vairs nespēja adekvāti atbildēt. Un tad, protams, reakcija no dažādām orgānu sistēmām, no sirds asinsvadu, elpceļiem. Un tad ir šie ilgi dzīvotāji, retardētā vai palēninātā novecošana, ja? Un te mazliet ir jāatceras ģenetika, ja?
Tātad cilvēka genomā ir apmēram 28,000 gēnu, ir pār 10 tādi, kas regulē, jo, redziet, es arī esmu piedaru pie tiem, kas uzskata, ka katra no mums liktenis būtībā ir ģenētiski kodēts no mūsu senčiem. Protams, šeit ir dažādas atkāpes iespējams, bet pamats ir ģenētiskais kods vai liktenis, kā agrāk sacīja. Ja? Un ģenētiķi ir konstatējuši, ka ir tāda īpaša gēnu kombinācija, kas dara to cilvēku stipru, ko es minēju tās stiprības sistēmas, kas ļauj viņam nodzīvot ilgāku un gan pilnvērtīgu dzīvi. Un viņi šo gēnu kombināciju nosaukuši Bībeles vecākā personāža Metuzāla vārdā par Metuzāla gēnu kombināciju. Un tādu populācijā sastop 1 no 10 000, un šai ziņā Latvija neko neatšķiras, arī pie mums šāda kombinācija ir apmēram 1 no 10 000, kas ļauj sagaidīt 90 gadus un lielāku